Kārtējā Elvi Futbola līgas regulārā sezonas spēle un šodien šeit Cēsīs var teikt divas neitrālas komandas Staubas Pārgauja uzņems Lielvārda Fatpipe vienību pret Valmieru pirmajā savstarpējā cīņā viņš palika bez punktu gūmiem Dāles piespēle Saldu Tenokam divi tātad šeit ādaži florbolisti COVID-19 notikumiem kad īsti nevar saprast kā gatavoties un šeit vārtus stāps lieliska epizode bija Lielvārdē, bet Tutāns neizmantoja iespēju. Ausdāle ir visu laiku 24. Rezultatīvākais spēlētājs Latvijas čempionātu virslīgā. Pašreizējiem Staubas Pārgauja spēlēm tikai diviem ir vairāk punkti, bet kamēr es par Staubas Pārgauju, tikmēr rezultāti atklāja Lielvārde Fatpipe. Vēl viena laba epizode un šoreiz gan Kalniņš glābi pēc Markus Nazāro metiena. Daudz bīstamākie uzbrukumi Lielvārdai, Pārgauja atbild ar pretuzbrukumiem, bet Aulēžai kaut kas pietrūkst. Un tāpat tās arī pirmdien spēle sportscentrs.com. Šeit ir vārtu guvums un pēc Alvja Dāles piespēles bumbiņu vārtos raida Krists Saldatenoks. Debijas vārti viņam virslīgā. Tajā sezonā viņš vēl pārstāvēja Florbo klubu Rīgu, un pēc tam ir spēlējis zemākās līgās. Nu, ļoti aktīvi sākas Staubas Pārgauja cīņas otro trešdaļu. Tur satatīsies ar bijušo Arta Raitumu. Pārstādot Turku TPS tā izcila epizoda Pārgaujai, un tomēr varbūt pārkombinējās Lauga un Birstiņš. Izlēm Kaspars izdarīt metienu. Mihailovski atvainojot Blumfelds met, bet iemet kājās Laurim Ābolam. Lauga laba pozīcija un soda metiens pārkāpums pret Gvido Laugu un Ābols pret Jāni Salceviču. Un Jānis Salcevičs šajā duelī izrādās pārāks. Nu, Raiti Mozolam arī bija no Valmieras visās spēlēs vismaz viens punkts, bet Raitis Ozols palika sausā pēdējā spēlē pret Rubenu. Tā kā viņam šī sērija ir pārtrūkus. Neliela pagrūstīšanās. Puriņš un Giņiko. Salīdzinoši nesen pievienojies Lielvārdai, arī pārnācis no pirmās līgas komandas Ogres. Un vēl viens soda metiens tiek nozīmēts uz Lielvārdas vārtiem. Giņko uzreiz precīzā metiena. Nu, Purņam arī pēdējās trijās spēlēs ir vismaz pa punktiņam, bet viņš pēdējās trīs spēles arī izlaida. Nu, un šeit arī Puriņš paliek zaudētājos ar Jānis Salceviču. Līdz ar to pienēšķiet rezultāti sākās trešā trešdaļa. Cerams, ka viss būs kārtībā Jānim Salcevičam. Saskrienās ar viņu Tomas Kristofers Birstiņš. Šodien pēc diviem periodiem Lielvārdē 19 metieni, Pārgaujai 17. Bet rezultīvs ir bijis tikai viens metiens. Tā kā nu, procents jau pieslēdzies Birstiņš, Šķesteris, neaiziet bumiņu līdz Birstiņam, bet metiens Gvido Laugas izpildījumā, tur ir šiet ar ķiveri. Atvaira raidījumu Jānis Salcevičs, vismaz pēc skaņas tā izklausījās. Lauga laba pozīcija, metiens pēc pagrieziena garām vārtiem, bumiņu atlec, un Tomas Kristofers Birstiņš met bumiņu vārtos 2-1. Staubas Pārgauja pirmo reizi šajā spēlē izvirzas vadībā, nu kļūdu sērija. Paši ir tikai vienu reizi. Spējuši sarūknāt pretinieku vārtsargu Dāle. Labi nospēlē Antons Žuks aizsardzībā bloķē Alvja Dāles. Vēl tikai divi punktiņi vajadzīgi Gvido Laugam, lai viņš sasniegtu 600 punktu robežu. Puriņš un vēl viens vārtu gūbs Edgars Puriņš gūsta vārtus. Un panāk jau 3-1 un izskatās, ka Kaspars Kreimans rādīja jau, ka jāspēlē sešatā, bet to neizdara vēl Jānis Salcevičs nedodās malā, bet
Sānis Mihailovskis gūsta vārtus, nu tur haosa pārgaujai uz maiņu. Skrien malā Sandis Mihailovskis, bet un negatavojās iet vārtos atpakaļ. Jānis Salcevičs tukši vārti metiens un bumbiņa ir vārtos. Miķelis Koknes Robs gūsta vārtus, nu lielvārdieši nebija, acīmredzot sarunājuši. Talps pārgāja pirms šīs spēles atradās 9. Vietā. Un šie izcīnītie trīs punkti viņiem ļauj vismaz uz mirkli apsteigt Liepājas kuršus un